Caur skatāmība ir ļoti labas zāles pret korupciju. Un caurskatāmības kultūru vajag veidot ilgstoši. Attiecīgi ir pienācis laiks kārtējai kanāla analīzē. Pēdējā analīze bija 3. martā un nu ir pagājuši aptuveni 4 mēneši kopš šīs analīzes. Un, protams, labāk jau būtu, ja kanāla analīze tiktu publicēta katru mēnesi. Bet šie pēdējie 4 mēneši ir tomēr jāraksta kā tāds izteikts izdegšanas periods. Vienkārši ir tikuši radīti jau aptuveni 400 video un, nu, ir pienācis tāds saguruma un izdegšanas laiks. Kas ir pie dažādiem satura radītājiem novērots fenomens. Un šī izdegšana varbūt nebija tik asa un spilgta kā kaut kur citur, jo, nu, video saturs tomēr šo 4 mēnešu laikā šādā tika publicēts, bet, nu, tas mērķis publicēt vienu video dienā ļoti bieži tika stipri nesasniegts. Tāpēc, piemēram, bija viens posms uz aprīļa beigām un māja sākuma, kad nu, aptuveni mēnesi ilgi vispār netika radīts jauns saturs. Konsekvence retāk radītam saturam, protams, ir arī zemāks skatījumu skaits, un skatījumi šai periodā salīdzinot ar iepriekš sasniegtajiem augstumiem, protams, nebija pārāk iepriecinoši. Tas līmenis bija relatīvi zems, bet no otras puses salīdzinot pēdējo 30 dienu laikā šo skatījumu skaitu ar politiskās partijas progresīvie skatījumu skaitu vai arī salīdzinot šo skatījumu skaitu ar Latvija VIBRD skatījumu skaitu, kas ir Džona Kristmesa kanāls, nāk secināt, ka nu, tik slikta tā situācija nav. Protams, salīdzinot ar pēdējo ceturksni pagājušajā gadā, gandrīz katru dienu bija vairāk kā 100 skatījumu. Situācija nav glaimojoša, bet nu, citiem satura radītājiem ar krietni vairāk abonentiem iet vēl čābīgā. Tā kā nav arī pamats pārāk ļoti bēdēt par notikumu. Ieskatoties dziļāk tieši tajā laika talpā kopš pēdējās kanāla analīzes, no 4. mārta līdz 4. jūlijam nāk secināt, ka izceļ tāda viena diena, kad tiešām bija samērā daudz skatījumi, kuri bija nākuši no ārējā datu plūsmas avota, kas ir arī iespējams saistīts ar reklamēšanos caur skrējlapa. Un tieši ap to laiku tika izplatītas skrējlapas. YouTube Analytics piedāvā arī jaunu servisi, proti skatījumu skaitu pēc pilsētas, bet šis pakalpojums līdz šim strādā samērā švaki, jo samērā apjomīga skrējlapu izplatīšana notika tieši Jelgavā, un nu, nevar tā būt, kad tāds kampaņas rezultāti būtu pilnīgā kā nula. Un, nu, droši vien viņi tur kaut ko jauc un tā funkcija vēl nestrādāja, jo, nu, tieši tajā dienā skrējlaps netika izplatīts Rīgā, bet gan Jelgavā. Kā jūs varat redzēt no iezīmētajiem maršrutiem, tad gan 28. martā, gan 1. aprīlī Jelgavā tika apstaigāti samērā apjomīgi maršruti. 28. martā tas bija vairāk reģions
uz Dobeles pusi no autostas, kamēr 1. aprīlī tas bija RAF rajons. Pārsvarā uz Rūpnīcas pusi no Rīgas ielas. 9. aprīlī kopš ilgiem laikiem arī bija mērķtiecīga skrējlapu izplatīšana Dobelē, un šī bija faktiski vienīgā reize, kad Pareks mahināciju saistītās skrējlaps tika izplatīts tieši Dobelē. 30. aprīlī Rīgā tad arī nobeidzās Pareks skrējlapu izplatīšana, un Rīgā tika faktiski apstaigāta Mārupes apkārtne, un šai reizē arī izbeidzās visas skrējlapas. Un kopš tās reizes jaunas skrējlapas arī vairs netika izplatītas, un 30. aprīlis bija arī pēdējā reize, kad vispār tika izplatītas skrējlapas pa pakskastītiem. Iemesls šādam solim bija 11. aprīlī veiktā skrējlapu efektivitātes analīze, un šajā analīzē tika mazliet izrēķināts, cik tad īsti izmaksā skrējlapu izgatavošanu un cik liela ir transporta izdevumi, kuri ir saistīti ar šo skrējlapu izplatīšanu. Kopumā nāca secināt, ka šīs izplatīšanas izmaksas varbūt nav pārāk apjomīgas, bet rezultāti būtu visticamāk krietni vien labāki, ja resursi tiktu investēti reklāmai internetā, kā piemēram tai pašā YouTube platformā. Un šī iemesla dēļ arī tā skrējlapu izplatīšana kā tāda ir tikusi apstādināta, kaut arī nu, pēc šīs analīzes veikšanas 11. aprīlī, vēl protams bija skrējlapu izplatīšana 30. aprīlī Rīgā, bet nu tur man sanāca braukt citu iemeslu dēļ, un to es sakombinēju, bet piemēram kad man bija jādodas uz Gintermuižu, pa ko arī bija video sižets, tad toreiz jau vairs netika izdrukāts skrējlaps. Nu, man gan ir sagādāti resursi, vēl apjomīgu skrējlapu izgatavošanai, un nu, tas būs vairāk visticamāk orientēts uz Viktora Aihmeņa lietu, jo nu, es to tomēr solīju darīt, un vispār bija jau plāns to darīt ziemā. Tas lietas, diemžēl, ir aizķērušās, bet nu, vajadzētu to lietu vēl pabeigt, un tas būtu tad vairāk kaut kas uz Dobeles novada orientēts, mazāk uz kaut kādām vietām ārpus Dobeles novada. Kaut kas unikāls bija tas, ka šoreiz es speciālā tabulā tiešām dokumentēju to, cik tad skrējlaps es esmu izgatavojis, un kopā no 7. februāra un 9. februāra dizainiem sanāca 3925 skrējlaps. Es arī izgatavoju tādu tabulu, kurā ir redzams, kā tad uz datumiem šīs jauno skrējlapu izgatavošana sadalījās un kā attiecīgi attīstījās tas kopējais izgatavoto skrējlapu skaits. Tas, ka vienā dienā skrējlapa ir izgatavota, gan nenozīmē, ka viņa tieši tāpat šā dienā ir tikusi izplatīta. Bet nu, līdz beigām, līdz 30. aprīlim, visas skrējlapas no šiem dizainiem pilnībā ir tikušas izplatītas. Rīgā būtu bijušas pat vēl iespējas, kuras būtu vēl varējis izplatīt skrējlapas, bet nu, man viņas vienkārši beidzās un man vairs nebija ko izplatīt. Kārtējais indikators izdegšanai ir tas, ka līdz 23. februārim tika izgatavots jau gandrīz 2200 skrējlaps, un pa visu to laiku līdz aprīļa beigām tika izgatavots mazāks skaits,
jo beigās bija mazāk kā 4000 skrēlā. Nobeigumam uzmetīsim aci laika kontu menedžmenta tabulai. Un nu, šeit situācija arī nav neko glaimojoša. Protams, ja saturs nav ticis radīts, tad arī nav ticis investēts īsti daudz laiks satura radīšanā, un to var redzēt laika kontu menedžmenta tabulā. Jauninājums ir tieši diagrammu izgatavošanas, un šeit es jums varu parādīt divas diagrammas. Viena diagramma ir laika posmam no šī gada 1. Janvāra līdz 5. Jūnijam. Un zem diagrammas var arī redzēt kopējo darbam investēto stundu skaitu. Tad izpildi procentos var redzēt. Tie ir 17% ņemot vērā to mērķi, ka vispār ideja bija katru dienu investēt 7 stundas laika vidēji dienā. Tāda paša veida diagrammu ar datiem tādā pašā veidā var redzēt arī tieši šim analīzes posmam kopš pēdējās analīzes. Tātad no 4. Marta līdz 4. Jūlijam. Nobeigumam jāsaka, ka dzīvē, protams, vienmēr ir augšas un lejas, un nu, pēdējie 4 mēneši vismaz satura radīšanas un investētā darba jomā bija viennozīmīgi leja, bet nu, arī ejot caur grūtākiem posmiem, nevajag apstāties, vajag turpināt iet, un gan jau kaut kad lietas pagriezīsies uz augšu. Tagad, protams, ir sevišķa motivācija baigi saraut un saņemties, jo nu, no vienas puses tiešām pēdējie 4 mēneši bija samērā atpūtas bagāti, un no otras puses visa tā Saeimas vēlēšana kampaņa uz augusta sākumu varētu arī beigties. Tad ir tā oficiālā kandidātu sarakstu iesniegšana, un ja līdz tam laikam neizdodas šo visu politisko domu kaut kādā formā tiešām pieteikt Saeimas vēlēšanām caur oficiāli pieteiktu sarakstu, tad nav arī īsti jēgas pēc tam baigi aktīvi ņemties un pūlēties. Protams, var mēģināt kaut kā ietekmēt to visu procesu, bet nu, ja tas tad nesanāk, tad tiešām ir pamats un attaisnojums arī tās lietas tā mierīgāk virzīt uz priekšu un tiešām atpūsties. Paldies, ka skatījāties!